No rietumvalstu politiķiem un militāru personām šī gada sākumā visai bieži var dzirdēt dažādu gada skaitļu minējumus par to, kad Krievija varētu uzbrukt NATO valstīm. Aplēses parasti svārstās no 3 līdz 8 gadiem. Es nesaku, ka rīt notiks kas slikts, bet miers nav garantēts. Tāpēc mums ir plāni, tāpēc mēs gatavojamies karam ar Krieviju un teroristiem. Mums ir 5 līdz 8 gadi, jo mēs redzam, ka Putinam no vienas puses ir nodoms, no otras – iespēja. Krievija audzē militārās spējas, lai sekotu viņa nodomam. Kā virsnieks es saku, gatavojamies sliktākajam. Sliktākais ir 5 gadi. Zviedrijā var būt karš. Mans galvenais nodoms noapelēt pie jūsu bailēm, bet gan pie jūsu situācijas izpratnes. Tik dramatiskas notis neskan no Latvijas aizsardzības resora. Viens no iemesliem – agrāk Latvijas robežas tūmā bijušais Krievijas militārais kontingents tagad ir noplicināts karā Ukrainā. No taktiskā viedokļa šie skaitliskais sastāvs, gan arī tehniskais aprīkojums, kas atrodas mūsu pierobežā, tas, protams, ir ar daudz zemāku draudu. Bruņotā spēka komandieris Kalniņš iesaka nepieķerties atsevišķiem gadu skaitļiem, jo Krievijas tālāko uzvedību var ietekmēt daudzi apstākļi. Visu pirms jau kara gaita Ukrainā. Jo labāk viņiem veiksies Ukrainā, viņi atgūs savu pārliecību. Tas ir primāri, kas viņiem principā bija iedragāta 22. Gada sākumā un vidu, un arī 23. Gadā viņiem neveicās. Tas uzreiz dos tādu milzīgu impulsu, un viņi principā var savu agresiju turpināt, piemēram, uz Ukrainas rietumiem, blakus ir Moldova. Un kaut kādam konfliktam ar NATO valstīm jūs redzat, ka morāli Krievijas režīms būtu... Konfliktam ar NATO ir pavisam citi noteikumi, kas principā vajadzētu iestāties, ja citi faktori pareizāk, lai viņi varētu kaut ko uzdrošināties. Ne tikai Latvijas armijas militārā vadība, bet arī aizsardzības ministra Andra Sprūda biroja cilvēki pēdējās nedēļās centušies mierināt sabiedrību, ka pateicoties NATO garantijām un augošajiem ieguldījumiem aizsardzībā, Latvijā vēl nekad nav bijis tik droši. Aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Atis Švinka sociālajā tīklā X rakstīja, ka pārspīlēta trauksmes kurināšana var beigties ar iebiedētu sabiedrību, kas netic nākotnē. Šis trauksmes zvans un pamodināšana, ko Vācijas gadījumā vai Zviedrijas gadījumā politiķi zvana, es teiktu, ir absolūti vietā. Un arī vienmēr ir jāsaprot, ka nav nekas nepareizi teikts. Nav, ja mēs negribam karu, mums ir jāstiprina savu drošību. Jā. Bet Latvijā tad jūs neredzat nepieciešamību tā ļoti skaidri teikt, ka pēc pāris gadiem mēs varam atapties kara situācijā, ka Krievija uzbrūk NATO valstī. Es domāju, Latvijas sabiedrība ir ļoti izglītota un arī informēta par Krievijas patiesajiem mērķiem. Aizsardzības ministrijas pārstāvis uzskata, ka pašlaik Krievijas apdraudējums Latvijas virzienā ir minimāls. Latvijas aizsardzības koncepcija paredz, ka Krievijas bruņoto spēku atkopšanās pirmskara apmēros mūsu pierobežā varētu notikt 5 gadu laikā. Latvijas izlūkdienas Satversmes aizsardzības birojas nulle publicētajā gada pārskatā vērš uzmanību, ka Krievija tuvākajos gados tiešām plāno palielināt armijas klātbūtni Ziemeļ-Eiropas un Baltijas virzienā, un ka Krievijas militārie tēriņi šogad būs lielākie valsts vēsturē, sasniedzot trešdaļu no budžeta. Mums ir mērtiecīgi un plānveidā jāgatavojas šādu veidu iespējamam apdraudējumam un šī konflikta risinājumam, kas zināmā mērā arī var būt viens no iemesliem, jo atceramies, ka Krievija, izvērtējot savas spējas, vērtē pretinieku vājumu. Un to mēs arī redzējām pirms Krievijas agresijas un iebrukuma Ukrainā, tātad kādā veidā viņi vērtēja Ukrainas spējas iespējamai pretoties šādu veidu agresijai. SAP direktors Zviedris lēš, ka Krievijas iespējamā gatavība konfliktam ar NATO valstīm nav tuvākā gada, bet pāris gadu jautājums. Šis laiks mums ir jāizmanto lietderīgi, lai mēs pēc tam nebūtu tāpat kā 40. Gadā stāstīt par to, kurš nu ir vainīgs, kurš mums nenāca palīgā vai tamlīdzīgi. Man liekas, ir skaidrs, ka mums jānostiprina robeža, mums jāizmanto visi iespējamie līdzekļi, lai mēs apturētu Krievus uz robežas.
Bijušais aizsardzības ministrijas augstākais ierēdnis Jānis Garisons robežas nostiprināšana no militārā viedokļa min kā prioritāte līdzās bruņoto spēku skaitliskā sastāvu kāpināšanai. Tas vieglākais ir izrakt pārakt visus ceļus, kur tagad un kas būtu jādara ļoti ātri, jo ir ceļot žogu, ir piemēram ir vietas, kur ir asfaltēts ceļš šeit pāri robežai un žogs vienkārši pāri, bet nu tur ar transportu vienkārši var izbraukt cauri. Aizsardzības ministrija un bruņotie spēki pašlaik izstrādā robežas stiprināšanas plānu, kura izpildi paredzēts sākt šogad un pabeigt 10 gadus laikā. Tuvākajās nedēļās dokumentam jānonāk valdībā. Tas izaicinājums, ko es arī tā publiski neviens nav pateicis, no kurienes tiks ņemta nauda. Jo tā nauda, kas ir nepieciešama robežu nostiprināšanai, tā budžetā, aizsardzības budžetā līdz 35. Gadam vismaz nebija ieplānota. Un tur nav brīvas naudas pašlaik. Mēs ļoti pozitīvi skatāmies uz ministra kabineta lēmumu, bet tā saucamā Baltijas aizsardzības līnija, kas austrumos tiek veidota, protams, viņai ir nepieciešams diezgan būtisks finansējums. Un šobrīd vēl nav kaut kāda lēmuma? Ministra kabinets nav pieņēmis lēmumu. Ministru prezidenta Sevikas Siliņas birojā mums apliecināja, ka valdība robežu stiprināšanai naudu nodrošinās, lai jau šogad varētu darbus sākt. Kā tulkot Rietumvalstu amatpersonu piesauktos gada skaidrus? Vai tas ir pamudinājums vietējām sabiedrībām vairāk ieguldīt aizsardzībā un palīdzēt Ukrainai, vai tomēr konflikts starp Krieviju un NATO ir neizbēgams? Valsts prezidents Edgars Rinkevičs atzīmē, ka Krievija pašlaik ir pietiekami neprognozējama, bet viņa prāt testēt NATO valstis Krievija būtu gatava tikai tad, ja sajustu, ka alianse ir vāja. Neviens nekad jums neatbildēs jā vai nē. Tas, ko es vienmēr cilvēkiem saku un mēģinu skaidrot, ir, ka nav tādas nolemtības sajūtas, ka karš ir neizbēgams. Pēc prezidenta domām, tuvāko gadu notikumu dinamiku noteiks šī gada notikumi Ukrainā, ASV un ieguldījumi NATO valstu drošībā. Tā ir tāda diezgan sarežģīta situācija, kurā mēs atrodamies, kurā ir jāmobilizē cilvēki, lai viņi neatslāptu, bet arī nedrīkstam viens otru baidīt. Daļēji tas stāsts, jūs būsiet nākamie, ir Krievijas propagandas interesēs, jāgatavojās visiem scenārijiem, jāgatavojās arī vissliktākajiem scenārijiem, un jo sagatavotāk mēs būsim, jo mazāk šo scenāriju iespējams.